ar bērniem ir visvieglāk strādāt. Viņi ir tādi atvērti, atklāti. Viņi vienmēr man prieku atstāja šeit. Man bija tāds sapnis slavēt Dievu ārpus savā draudzē, kur es dziedāju iepriekš. Jo es to darīju katru dienu, tā ir mana dzīvība, es to dzīvoju. Šī ir mana dziesma, kuru es uzrakstīju par to, ka nekas nav neiespējams. Īpaši, kad tu esi ticīgs, iedvesmojoties no savā draudzes, viņa ir misionāra. Nu jā, vienkārši gribu nodziedāt šo dziesmu. Only in Jesus, I'm not scared anymore. Only in Jesus, only in the hands of God. Es paļaujos uz Dievu, uz viņa prāta, nevis mana prāta. Es varu kaut ko tur iedomāties, es tur būšu tur, un es darīšu to. Bet, ja Dievam tas nav vajadzīgs, ja Dievam tas nav prātā, tad kažkam man par to domā. Then I saw your hand, and you showed me the way. And now I'm here, I'm standing here. Es ļoti skeptiski attiecos priekš mūzikiem, kas sauc sevi par kristiešiem, un eju dziedāt Eirovīzijā, jo tas ir saprotams, ka viņi meklē tikai slāvu, cilvēcisku slāvu. Santa Daņļeviča tur atbalsta kristīga armija, un tā arī ir. Bet tiešām es neesmu viena, un kristiešus arī ir ļoti daudz tajā pasaulē. Bet es negribu koncentrēties uz kristiešiem. Nē, es gribu, lai mani izvēlētos Latvijā. Mēs katru dienu dziedām Dievu sveti Latviju. Kāpēc mēs nevaram par to arī teikt pasaulē? Mēs esam normāli, un mēs esam par pareizām vērtībām. Galvenais, lai būtu tiešām tā, ka Dievam tas ir grība. Ka Dievs tā grib un viss. Un vienkārši es ticu tā, ka mums ir ļoti skaista seja. Latvijā ir skaista seja, nevis kad tā trakā tur. Es negribu neko sliktu teikt par saviem konkurentiem, bet tiešām es ceru un zinu, ka mūsu valsts ir ļoti skaists. Gan izskatā, gan vēselē, gan mūzikā. Un es vienkārši gribu to pozicionēt. Turns out we are part of your